Vēl par kādu kultūras jaunumu viens no Latvijas 20. Gadsimta izcilākajiem māksliniekiem – Francisks Varslavāns. Cilvēks leģenda, dēkains, gleznotājs, kuru darbos visdziļāk ir atklājusies Latgales dvēseli. Pagājušā gadsimta 30. Gados Varslavāns dibinājis un vadījis Rēzeknes mākslinieku kopu. Un šovasar tika pabeigta dokumentālā filma par Varslavāna dzīvi, bet tagad viņa zīmējumi, gleznu reprodukcijas, autentiskas fotogrāfijas vēseles un laikabiedra atmiņas pirmo reizi apkopotas apjomīgā monogrāfijā. Par šo jaunumu Latgales reģionālā televīzija. Monogrāfija Francisks Varslavāns tapusi 2,5 gadu laikā. Grāmatas autore mākslas zinātniece Irēna Vilčuka veikusi apjomīgu pētniecisko darbu, lai apkopotu mākslinieka dzīves un daļradas gājumu. Francisks Varslavāns viens no izcilākajiem kultūras cilvēkiem, ko Latgala devusi tā savā laikā. Par viņu tika rakstīts periodikā. Cilvēks, kurš visu savu dzīvi veltīja Latgales kultūras attīstībai. Monogrāfija Francisks Varslavāns sastāv no trīs daļām – grafikas un glezniecības darbu reprodukcijām, kā arī no vērienīga dokumentu krājuma, kas ļauj ieskatīties mākslinieka daļradē padziļināti caur viņa paša un laikabiedru atziņām un vērtējumiem. Monogrāfijas atklāšanas svētkos viesojās arī mākslinieka brāļa, režisora Antona Varslavāna meita Anita Varslavāne, kura atminas retas epizodes no gleznotāja dzīves. Kad viņa tēvi bija pārdušies no evakuācijas, un mēs bijām ar mammu aizgājušas, mēs gājām staigāt. Mamma, es un onkulis Francisks ārpus pilsētas, un viņš skatījās, ko viņš varētu uzgleznot, jā, tieši no dabas. Un tā viņš tā ilgi pētīja, skatījās un pateica, nu, es esmu ielicis atmiņā. Es atcerēšos. Viņš ir viens no tiem, kas gadsimta, nu, tajos pirmajos gadu desmitos ienesa šeit būtībā pasaules jaunās vēsmas. Tikai daži, nu, bija tādi, vai ne, kuri bija tik tālredzīgi vai tālredzīgi, kuri saklausīja šo jauno laikmetu, un viens no tiem arī mūsu Rēzeknieks Francisks Varslavāns. Grāmatu izdevusi Rēzeknes Latgaliešu kultūras biedrība sadarbībā ar Rēzeknes mākslas un dizaina vidusskolu. Tās izdošanu atbalstīja Latvijas kultūra kapitāla fonds, Latgales kultūras programma un Latgales novada pašvaldības. Monogrāfija būs pieejama Latgales bibliotēkās, skolās un pašvaldību kultūras centros. Agnese Gusārova, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.